svinēt Latvijas svētkus vietējā kopienā un izdaļotās vidi. Tā šogad rīkojās Bērzgales pagasta iedzīvotāji. Un rezultātā ne tikai labi kopā pavadīts laiks, bet arī koki, kas visus priecēs vēl ilgus gadus. Turpina Dinija Miļānova. Bērzgaliešiem ir vairākas versijas, kāpēc viņu ciemam, kas starp citu šogad svin 555. Pastāvēšanas gadu, piešķirts tieši šāds nosaukums. Iespējams, kāds skopulis zem bērza aprecis dārgumus. Iespējams, šajienieši nemaz tik draudzīgi nav sadzīvojuši, bērzējušies. Stoļāsim bārzus, lai tei negatīvo enerģija teik mūsim neutralizēta. Pēc īstas uzrunas par un ap bērziem bērzgalieši ķeras klāt pie lāpstām. Sākām ar to, ka tur redzētai dīķi otrā pusē tur ir liepiņas stādītas, tas mēs arī stādījām vienā ceturtajā, tas jau labi sen bija. Un tad mēs, tad mums ir, tur ar tādus mazus mūsu bērziņus redz pa to pusi divus gadus stādījām bērzus. Izskatās, ka jūs tā kā sacensību sākuši. Tak jāstrādā, mājās darbi gaida. Jā, ko 4. Maijā laukos cilvēki dara? Nu, teiksim tā, nu strādā un svin arī. Es pirmo gadu piedalos šajā pasākumā, parasti ir mājas darbi, gan bērniem, gan pašiem, un tas ir arī skaistums. Te varēsim mēs atnākt, te būs soliņi, te varēsim mēs atnākt atpūsties. Galvenais ir iemācīt ģimenē to, ka nu, Latvija ir jāmīl, ka jāmīl sava tauta, jāmīl savi cilvēki, jāmīl mūsu zemīte. Lauku cilvēkam stādīt prasme nav sveša. Visi sagādātie bērzi zemē sasprausti mazāk nekā pusstundas laikā. Un tad, kā jau pēc katras kārtīgas talkas, arī neliels svētku mielasts. Aizsākas diskusija, kā nosargāt jaunos bērziņus no bebriem un stirnām. Taču, kā nosargāt Latviju? Saulis mīžu, gan Bērzgaļā, gan Latvijā, un Latgaļā, protams. Visiem kūpā mēs esam, visiem novodim kūpā. Tikai kūpā mēs esam spiecīgi. Un atdod divus, sacēsim, ka atdod divus, lai tādi kaimiņi uzarostūs. Kā Ukrainā kaimiņi. Nu, visiem ir ļoti labi kaimiņi. Moju kaimiņi, jā, bet nu, aiz rūbežu te pat, jā, tī kaimiņi nav visai. 12 bērzi iestādīti, taču ar šo talku vien bērzgaliešiem 4. Māja svinības nebeidzas. Daļa bērzgaliešu tiksies vēl vakarā. Pirms 6 gadiem Dārza ielas iedzīvotāji 4. Maijā uzsāka tradīciju – kaimiņiem pulcēties pie svētku galda. Šogad stafeti saņēmusi Stirānu ģimene. Sakulots balts golds ar baltiem goldautiem. Pušdīnēs tiks pasnīgts boršs, kuru vorās mūsu ukraiņu draugi. Atbrauks, vorās, cīnosam savus kaimiņus ar ukraiņu boršu. Nu, pēc tam būs vai kaidi cīnesti, arī kaimiņi izrūna ar kaidiem gordumiem, un tad būs vakarā torta. Tortai saimniece sasprauš 7 papīra Latvijas karodziņus par godu katrai kaimiņu ģimenei, kas ieradīsies uz kopīgo Latvijas svētku svinēšanu. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.